Katra mēneša pirmā nedēļa ir visaizraujošākā, jo dziesmas vēl nav ieņēmušas stabilas pozīcijas, un mēs vēl nezinām, kuras divas dosies uz pusfinālu. Bet dziesmas varat gan noskatīties, gan arī paskatīties, kā tām klājas, kā jūs paši esat sabalsojuši mūsu mājaslapā dzinkardziesmas.lv. 9. vietā mākoņstūmēji un gala pietura. Aiz loga lietus līst, bet mums tas nerūp, un daudz dzīvokļu namos gaismas dziest. Mums šonakt grieztos kopā, lemts ir odus dauzīt, mums šonakt sapņot neaizliegs. 8. vietā pagaidām Laimas muzikanti dziesma Tur aiz viņiem kalniem. Septītajā vietā Aivars Biezmalis un dziesma Bruņinieks. Kad izaugšu, es solu, ne mūžam nevilktos, tādus kreklus tā kā tētim, kreklus rūtainos. Esmu bruņinieks no vidus laikiem, ar zobenu un spožām bruņām. Es cīnīšos par pilsavu un aizstāvēšu tevi, mammu. Sestajā vietā Loreta Līvča un dziesma Tava svētku diena. Vēl būs ziemas laiks, un tad atkal pavasars. Arī tad mēs tiksimies, bet tas jau būs mazliet savādāk. Draugi vasars naktī var visu dzīvi. Aptaujas vidū 5. vietā Gunārs Meijers un dziesma Māmiņai. Ak, māmi, manu mīļo labo māmi, nav vienkāršāka teikuma par to. Pamazām esam nonākuši līdz aprīļa pirmās nedēļas iemīļotākajām dziesmām. 4. vietā Zaļā galma kapela un dziesmu Nenovērs smaidu. Nu kā man mācēt, nu paudīt vien pāri smēru? Un kā man tevi sacirdēt ik katru vārdiņu? Es mainīšos, es spēšu labāk kļūt. Vien notici, lai nebūtu bezpēdīgi. Mīļāko dziesmu Trīnieks. 3. vieta – Tērvete un 17 matagatas. Naktīs, greiks ir tīgi vēlni, mani dur un mani krata. Vai tu zini, kur tā bija? Tā ir viņas matagata. Trīs, uzgāja zirgu rozes, jāsēc eģļus skuļā platā. Es pie zemes rožu, kā tu spraunīšu ar matadatā. Kotpilnajā 2. vietā lauku muzikanti un Nemodini mani. Sazvērējies rīts, nav ko teikt, ko pasaule no manis grib. Nemodini mani, nepūlies, es necelšos tev līdz. Kad radio tev pasacīts, labrīt! Un kā jau jūs saprotat, ir palikusi vēl viena nenosaukta dziesma. 1. vietā – grupa Roja un dziesma par draugiem. Un pirmo draugu sauciens nāc mums līdz par draugiem, kas vienmēr ir ar mani vēl, kas neizdomā neko, bet pretī savu soli. Skatītāji, aprīlis ir pēdējais mēnesis šajā sezonā, kad vēl varat nobalsot par dziesmām un tās ir iekļūt mūsu Amigo Dzintara dziesmu pusfinālā. Zvaniet noteikti pa tālruni 807-00-000. Balsojums bez maksas, bet nobalsot varat vienu reizi dienā.
To pašu varat izdarīt, protams, arī mūsu mājaslapā dzintardziesmas.lv un draugiem LV sadaļā Amigo lapā. Bet kā jau jūs skatītāji zināt, tad Amigo dzintara dziesmu aptauja parasti noslēdzas vasarā. Un arī šogad tā būs 18. jūnijā noslēgsim trešo sezonu Jelgavā Pasta salā. Būs gan interesanti viesmūziķi, būs dažādi muzikāli pārsteigumi un arī pirmatskaņojumi. Uz tikšanos! Atā!